Vakars izskatās, ka varu sākties. Mani sauc Dīdzis, esmu Vortāla publika LV redaktors. Šodien svinām mūsu pirmo gada jubileju. Man pašam liels brīnums, nekad nedomāju, ka vispār gadu nodzīvosim, redz kā kustamies un ejam uz priekšu. Šī mums tātad būs diskusija ar nosaukumu vārda brīvības robežas. Vispār interesanta diena sanāca, sāku skatīties interneta portālos, kas tad notiekās, izlasīja ļoti interesantu komentāru par mani. Diena LV viedokļa sadaļā izrādās, es esmu gan marginālis, gan ekstrēmists, gan kaut kādas man tur visādas politiskās krāsas, esot un tam līdzīgi, nu, interesanti. Redz kā, vārda brīvība var izpausties dažādā veidā, dažreiz arī šādi. Bet tātad, šodien mums viesos panelī ir krietni daudz cilvēku. Iepazīstināšu ar visiem pēc kārtas, tātad pirmais, man blakām šeit ir Mārtiņš Hiršs, tikko atgriezies no ASV, viens no Skeptika Fē kluba dibinātājiem. Var aplaudēt. Tā, viens ir Artūrs Kučs no Latvijas universitātes, cilvēku tiesību speciālists un principā arī vairāk specializējas tieši par vārdu brīvību un pulcēšanās brīvību. Iepriekšējiem pateikšu, viņš nedaudz ātrāk mums projām apmēram pēc 15-18, jo viņam ir lekcijas. Tāds aktīvs cilvēks. Tālāk mums viens ļoti aktīvs jaunietis, Armands Leimanis. Arī viens no Skeptika Fē darboņiem un vispār arī internetā daudz ko dara. Aktīvi pret akta ir protestējis, rīkojis akcijas. Ļoti skaisti. Tālāk mums ir Iveta Kažoka. No politika LV, providus, politoloģi, kā tev vēl pietiek? Ar to arī es domāju, pietiks. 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 Blogo aktīvi, tvīto aktīvi. Tālāk mums ir viens pārliecināts libertārietis, žurnālists no ziņaģentūras Leta, Juris Kaža ar plašu bagāžu, ārzemēs izdzīvojies ASV, Zviedrija, cik saprot arī dažādas citas valstis. Dažādas trīmītu. Un visbeidzot mums ir Dace Dzinauska. Es vienmēr mēģinu kļūdīties sociāla antropologa. Tā taču ir. Nē, tā arī ir. Jā, šoreiz nenāk kļūties. Super. Jā, tātad šis te bagātīgais panelis mums mēģinās gudras lietas stāstīt par vārdu brīvību un tās robežām. Es vēlētos sākt ar nelielu atgādinājumu par to, ko par vārdu brīvību ir teicis tāds klasiķis kā Jones Stuart Mills. Ja? Nu, viņiem ir tas pamatojums, kāpēc vajadzētu vārdu brīvi var kaut pēc iespējas plašāku, bet tur ir vairāki argumenti. Pirmkārt, ka ja viedokļus apspiežu, nu tie viedokļi pirmkārt varbūt viedokļi uzskati atziņas, nu varbūt, tur varbūt, viņas varbūt pilnībā patiesas. Arī, ja kaut kāds uzskats nav pareizs, tad tur varbūt kaut kādi patiesības grauni iekšā. Un lai to līdz galam tā noskaidro, tad tomēr ir jāatļauj dažādu arī pretēju viedokļu apmaiņu. Nākamais punkts ir, arī, ja ir sabiedrībā stingri nostiprināt kaut kādi uzskati, priekšstati par kaut ko, tie ļoti ātri pārvēršas par stereotipiem, nu, un tas jau vairs nav īsti labi, jo cilvēks tomēr iet uz priekšu, nāk jaunas atziņas, mēs mācāmies kaut ko jaunu, un visbeidzot, ja jau mēs runājam vispār par kaut kādu racionālu domāšanu, tad, nu, kā var vispār kaut kāds uzskats būt, ja tas nav izveidojies diskusijas ceļā, kaut kādu savu viedokli pamatoju. Nu, tā uzskata Jones Stuart Mills. Jautājums, protams, ir, nu, cik tad lielā brīvībā to vārdu brīvību tomēr laist vai nelaist. Un, ja kura civilizēta sabiedrība tomēr ieņem kaut kādas robežas. Es gribētu sākumā, lai katrs no jums īsi pauž savu uzskatu, izmanto savu vārdu brīvību, par to, kāda ir situācija Latvijā, kāda ir mūsu sāpīgie punkti, neatrisinātās problēmas, varbūt kādi gadījumi, ko jūs varat pieminēt, kas ir apspriešanas vērti. Mārtiņš, tu lūdzu pirmais. Jā. Es gribēju sākt ar to, ka es un atgriezos no Amerikas, un man ir šausmīgs čatlēk, un ja sāku valnīties vai kaut muķīt, runāju, tad vienkārši neņemiet to vērā. Brīvība, vārda brīvība atļauj arī muķības teikt droši.
Un par tām problēmām, kas ir Latvijā, vienlaikas skeptiķiem vienmēr ir aktuāli to, ka dažādiem neracionāliem pseidozinātniskiem viedokļiem un argumentiem ir pārāk liela ietekme. Ja mēs skatāmies uz to pašu no pride kustību un tādā, protams, tas vārda brīvis ietvaros, viņi to drīkst darīt, bet tas tā skeptiķa uzsādījums ir tāds, ka sabiedrība būtu jāizglīt un jāpadara racionālāk ar kritisko domāšanu, lai šādi viedokļi nebūtu tik populāri un neizskanām tik plaši. Ja tu redzi tādu, tiksim, negatīvā nozīmē radikālu viedokļu izpausmes, kā kaut ko, kas būtu jārisina, vai tāda būtu maza? Artūr, Pudzu? Jā, paldies par uzveicinājumu. Mums tā vienā vārdā par tādiem grūti, vai es to galvā no dešiniek. Es domāju, mēs domājam tā problēmā, tīrta, globāla, tad te ir vairākas, kas pēdējā laikā ir izskanējuši viņas, ka varbūt ir, ja mēs paskatāmies uz gan uz Nacionālo elektronisko pašredības līdzekļu padomi, gan varbūt arī uz tiesa institūcijām, ja dažkārt ir, varbūt nav tāds konceptus. Žurnālisti šodien, nu, ja mēs runājam tieši par presi, es nedomāju par individiem, bet izdošu, mēs runājam par medijiem, nu, kad viņi nevar, tiksim, tā konkrēti tiešām paļauties, ka tie, nu, vārdu brīvības tās garantijas, viņas tūks tik visos gadījumos nodrošināts. Tiksim, tā praksē ir diezgan tādā, no gadījuma uz gadījumu. Nav vēl, teiksim, viņa pietiekama, liekas, nostabilizējušies tie principi. Otra lieta, kas parādās, nu, gan kāds apakaļ ar dienas pārņemšanu, gan tagad, ja mēs runājam par TV3 LMT apvienošanos, jautājums par žurnālistu iekšējo aizsardzību pret, nu, pret mediju īpašniekiem. Cik neatkarīgi mediju, tiksim, ir šī žurnālisti var justies paši savādarbībā, vai viņi ir aizsargāti pret īpašnieku ietekmi. Tas ir, teiksim, tas otrs jautājums, kas, manuprāt, teiksim, arī parādās. Un tā, kas nav tas klasiskais, ka balss nāk virsū, bet kaut pats īpašnieks varbūt nosaka politiku un tos, kas nepiekrīt ar politikai, nu, viņi ir tiesa aiziet prom. Tā, tas būtu tā īsti. Šis jau? Nu jā, nu pirmkārt jau man ļoti simpatizē John Stewart Mill idejas, un mums šķiet, ka vienīgajiem ierobežojumiem, kam būtu jāpastāv attiecībā uz individiem, būtu gadījumos, ja tie var izraisīt varbūt kādu tiešu konfliktu, kas nozīmē pūļu uzkurināšanu pirms kāda tā pulcēšanās. Un šeit man atņēnā gadījums, par ko arī Juris ir ļoti labi zinoši, ir neonacistu Andri Jordan, kas pirms apmēram 5 gadiem publiskā fórumā, apmēram tādā kā šis, izteica nu, tiešām sliktas idejas tādas, rasnoiet kurinošas, un viņš par to saņēma reāli cietumsodu. Man šķiet, tas ir tāds vairāk mazāk kauna traips Latvijai tādēļ, ka kaut arī šīs idejas ir nu, tiešām tāds, kāds mums ir nepatīkams, viņam būtu jābūt iespējai tās paust publiski. Kaut vai tikai tāpēc, sekojot Džonam Stjūtam Milam, mēs vēlreiz varētu savu uzskatu patiesību, ka pārvērtēt un saprast, kāpēc tieši un šīs idejas nepatīk, un lai mēs neiesliktu dogmās. Un tas arī ir ļoti ciešsaistīts ar to, ko Mārtiņš teica par tām idejām, kas ir ļoti populāras no, no varbūt ne pārāk racionāli cilvēku domājušu puses. Man ļoti patīk, ka viņiem ir iespēja tiešām izpausties un rakstīt blogus un tālīdzīgas lietas tikai tāpēc, ka tas ļauj labāk saprast, kāpēc tieši viņi kļūdās un kur tieši viņi kļūdās. Un es domāju, ierobežējumiem vārdbrīvības ziņā viņiem noteikti nevajadzētu būt nekādiem. Tikai tāpēc mums būtu prasmātais materiāls kritikiem. Un tādā gadījumā aktuāls piemērs šīs dienas DNLV komentārs par mani. Tur bija arī aizrādījums par to, ka es ņirgājoties par Bībeli. Man bija tas garais raksts publika LV ar Bībeles citātiem, tur dažiem jautājumiem. Un šis konkrētais autors bija ļoti sašais. Nu, kā tā var ņirgāties? To drīz arī to prāt? Es lasīju to rakstu, tad ešķi, ka tur bija ņirgāšanās, bet tur bija ļoti korekti uzrādīts tieši kāds ir problēmas. Bet, ja kurā gadījumā, es domāju, tas ir pat ļoti atbalsts tā. Iveta, lūdzu. Tā izskatās, ka šodien es būšu tādās sev neraksturīgās pozīcijās, varbūt pirmo reizi mūžā, klausieties to, ko runāju pirms manis runājošo, skatoties, ka Juris Kaži ir nākamais. Es laikam būšu konservatīvākais cilvēks šajā panelī attiecībā uz brīvību jautājumiem. Tu arī nedzer alu? Es arī nedzer. Ja tā ir zīme. Jā, šis šausmīgi, bet es domāju dažādībai, viedokļu dažādībai varbūt, ka tas pat ir labi. Manā izpratnē, ja es kā salīdzinu Latviju ar citām Eiropas Savienības valstīm, man šķiet, ka ar vārdu brīvību mums ir
lielā mērā viskārtībā, jo citur cilvēki, nu, teiksim, tiek notiesāti ne tikai par tādiem izteikumiem, ko teica Armands, bet arī par, nu, teiksim, homoseksuālu cilvēku nosaukšanu, nu, par slimiem, kā tas ir Zviedrijā, vai, teiksim, kā tas ir bijis citās valstīs, par materiāliem vēl pirms tiesas process ir beidzies, par to, kā tā tiesa ir jāizšķir, kā tas ir bijis Šveicē, un, ja es pareizi atceros, Norvēģijā, par nelikumīgi iegūtiem materiāliem žurnālisti sēž, vai tiek, nu, pat ne sēž, tas gan ir ļoti ekstrēmi, bet tiek notiesāti ar kriminālu sodu, kas Latvijā būtu izsaucis milzīgu skandālu. Ja mēs paskatāmies uz Latviju no šādas perspektīvas, es pateiktu, ka vārda brīvības Latvijā ir daudz, un es drīzāk saredzu problēmu, ka mums ir daudz vārda brīvības, bet visai maz tā papildus elementa, kam jānāk līdz vārda brīvībai, proti atbildīgumam. Tā it kā ir tāda tik ļoti konservatīva nostājuma no manas puses, ka man pašai grūti noticēt tam, ko es tagad saku, bet es tiešām uzskatu, ka attiecībā uz vārda brīvību Latvijā ir bišku pāršauts pārstrīpai. Teiksim, ja man ir jāatcerās tie gadījumi, kas ir bijuši pēdējā laikā, nu, teiksim, ļoti spilgts piemērs bija viena sabiedrībā ļoti populāra sievietes kailfoto parādīšanās internetā. Citās valstīs tam medijam, kas kaut ko tādu būtu atļāvies bez šīs sievietes piekrišanas, te es domāju Eiropu, nevis Ameriku, par to draudētu ļoti nopietni sodi. Līdzīgi, nu, teiksim, ka kāds medijs to vien dara vairāku gadu garumā, kā publicē materiālus, lai iebiedētu izmeklētājus prokuratūru tiesu lemt, un savādāk nekā, nu, teiksim, viņiem vajadzētu pēc viņu tiesiskuma apziņas, mēģinot izrakt visādus netīrumus biogrāfijā, izsakojot šos tiesnešus prokurorus. Tas arī kaut kas tāds, kas Eiropas Savienības valstīs kopumā tomēr izskatītos diezgan anarhistiski. Tas ir runājot par pietiekumu? Šeit es vairāk domāju neatkarīgo rīta avīzi un kā viņi ir atspoguļojuši visu veidu izmeklēšanas pret Aiveru Lembergu. Pietiekumu tur viņi ir ļoti balansē dažkārt uz tā, kas ir pieļaujams un kas nav pieļaujams robežas. Es teiktu, ka dažos gadījumos citās Eiropas Savienības valstīs viņiem būtu sanākušas nepatikšanas, jo tie materiāli rēti tiek ielikti nu, tādā kontekstā, kas ļauj saprast, cik nopietni tās ļoti reputāciju traumējošās ziņas ir vai nav uztveramas, cik ļoti var tiem faktiem ticēt. Jo vārda brīvība Eiropas Savienības valstīs nāk līdzi, tomēr arī šī žurnālista atbildība pārliecināties un būt ļoti drošam par to, ko viņš publicē, jo tas, protams, ka var sagraut cilvēku reputācijas, bet pietiekumu nav pats spilgtākais gadījums Latvijā. Labi. Jūri, tev noteikti būs kaut kas pilnīgi cits sakams? Nu, nedaudz cits. Es esmu tāds vārda brīvības absolūtists, un kas būtu, teiksim, Amerikas kontekstā atkal, kur ir tas pirmais papildu pants konstitūcijai, kas nodrošina šo vārdu brīvību, un pat saka, ka likumdevējiem nav tiesības. Congress shall make no more, teiksim, varu atsakot, viņiem nav tiesības vispār pret vārdu brīvību pieņemt ir kādu, teiksim, likumu, ja tas ir ierakstīts satversmē, tad vairāk vai mazāk cietajā daļā, pa ko te debats iet, vai ne, es domāju, tā ir tāda viena no stigrām ASV konstitūcijas daļā. Bet vakar, šis otrais vakars, kad man jārunā no vārdu brīvību, vakarā Latvijas universitātes debašu klubs rīkoja diskusiju par to, par vai pret aizliegt praidu. Un tur es savu nostāju formulēju tādi, ka vienā pusē tur sēdēja, burtiski sēdēja divi melnsvārči, jo abi kungi bija ieradušies savā samata, nu, teiksim, tur malnos uzbalkos ar apkaklītēm, Pujāts un Švits un Jānis Roškalns, un vienīgi Mašlākovs, nu, tas nav praidibinātājs, bija tāds sportiski ģērbies, un es teicu, šos cilvēkus varētu nomainīt pret tiem, kas gribēja aizliegt šādu vai tādu izpausmu 16. martā un pret tiem,
kas vēlētos aizliegt šādu, vai tā, nu teiksim, 9. māja visu to balagānu, kas tiek rīkots pie uzvaras pieminekļa. Un mana nostāja nemainītos. Es teiktu, ka es neatbalstu šādu lietu, teiksim, aizliegšanu. Princips ir fundamentālais libertāriešu princips. Nevienam nav tiesības pirmam ķerties pie spēka līdzekļiem pret citu. Tikai pašaizsardzības ziņā. Ja? Ja pašaizsardzības, jā, pašaizsardzības ziņā. Jā. Un šī aizliegums ir drauds, vai arī reāla valsts spēka pielietošana pret cilvēkiem, kuri citiem pāri nedara, pret citiem, teiksim, ar koku neviens netiek dzīts uz praidu, vai ar koku, kā es arī minēju, teiksim, vienu pasākumu, ko arī pagājuši vasara aizliedz, un te ar vien tādu amerikānisko frāzi tulkot, kā tas ieplīsušais keramikas gabalīņš Uldis Freimanis, angliski crackpot, rīkoja te tās svinības, lai sagaidītu to, ka Vācu armija bija 1. jūlijā ienākusi Rīgā. Teiksim, to, kas tur vēlāk notika, acīm redzot, viņš nebija neko izlasījis, vai ne? Un, bet arī to nevajadzēja aizliegt, jo viņš nevienam pāri nedarīja, jā? Drīzāk darīja viņam pāri ar policiju, tāpat arī patās laikā bija kaut kāds incidents, te pašvaldības policija interesējās, kas te tādi ir. Kas tas tāpēc droši vien presē vajadz pēc tam lasīt. Nu, tas, ka Latvijā varbūt ir itin liela vārda brīvība, no vienas puses tā tas ir, ka te var jebkādas buļķības rakstīt un runāt, un tas ir ar attiecēs uz žurnalistikas standartiem, te man te neiedziļinoties detaļās, te bija viens stāsts, kas parādījās dienas biznesā, kas balstījās uz pilnīgiem burgiem, par ko es dabūju ciest, kāpēc to neuzrakstīju, nu es ļoti labs iemesls, kāpēc es to neuzrakstīju, jā, tāpēc, ka tas bija fucking bullshit, jā, kā teikt, old governors, jā. Bet, nu, otrs puses mums ir gadījums ar Smirnovu, mums joprojām ir viena tāda fonā slēpta, tāda kā jaunā neo-KGB vai Čeka drošības policija, un mums joprojām sabiedrībā valda kaut kāds instinktīvs autoritārisms, ko pierādījies, nezinu, cik varbūt tas pētījums nebija pamatots, jo tur kaut kāda tur šķēles partijas mirstīgo atlieku pētījums, tas bija pa tiem attieksmēm un politisko nokrāsas Latvijā, gan īstenībā ir kreisi autoritārs noskaņojums tautā. Un tas ir ļoti bīstam. Tas nozīmē, ka ja kāds pacels populistisku karogu pret kaut kādām idejām un teiks, sitīsim šos vai pāzīsim viņus cietumā vai apklusināsim viņus, tad tas iegūs itin lielu piekrišanu šeit. Un lai nedod kaut kādu jaugan, es lai tur ar to baznīcu nesevišķi esmu uz to, tad ir kaut kāda augstāka spēka, lai tie novērsta tādu lietu, jo tad būs jāiet pagrīdē un tad būs jācīnās pret šādu pavērsienu Latvijas politiskā attīstībā. Ļoti interesanti. Dance, kā pēdējā, vismaz šajā riņķī. Es atļaušos sākt ar tādu filozofisku atkāpju, jo alas ir dzērts un es nevaru atturēties tā kā. Bet, es gribēju sākt ar to, ka nu, brīvība un vara principā nav pretstati, tās ir savstarpēji saistītas lietas, nav brīvības bez varas un varas bez brīvības, un, protams, to mēs redzam visskaidrāk tajos brīžos, kad tiek mēģināts iedibināt kaut kādas robežas. Un tādā klasiskā liberālismu izpratnē šīs robežas iestājas tad, kad tiek apdraudēta kāda individu vai grupas, tāda burtiski fiziskā drošība vai man. Tā kā to klasiski iedibināja Loks savā 17. Gadsimta vēstulē par toleranci, bet šodien mēs to saprotam arī attiecībā, vai robežas tiek attiecinātas arī uz tādiem samērā neskaidrām lietām, kā sabiedriskā kārtība, valsts drošība un tikumība arī, kā mēs esam saskārušies praidi izpratnē. Un kas tad kļūst sevišķi interesanti, manuprāt, šādos robežu iedibināšanas gadījumos ir jautājums par to, nevis kur tās robežas ir, bet kam piedar vara vai kurš uzurpē varu attiecīgajā brīdī pasludināt izņēmumu tad attiecībā uz šīm brīvībām. Un te mums atkal nāk palīgā kādas Šmits filozofs, kurš tad
uzskata to, ka tieši tā spēja pasludināt izņēmumu attiecībā uz, uz tādām lietām, tad arī ir suverēnas varas kaut kāda izpausme. Līdz ar to katrs tas gadījums, kad mēs debatējam par to, kur ir robežas, ir debats ne tikai par to, kur tās robežas ir, bet kurš gal galā ir spējīgs noteikt, ka ir ka pastāv izņēmums un ka šoreiz tām robežām vajadzētu būt. Tagad Jūris Kāršs saka, katrs pats kā suverēns, es tā sapratu. Ienāži, nu jā, bet tad tur ir jāskatās tieši kā tas izspēlējās katrā gadījumā. Un līdz, es nevēlos, tā ir kļūst par apgaismības ierņītes. Bet, protams, ka pāles ir apgaismības, šau nav. Bet es gribēju tad runāties par mēdiju kontekstu, bet par zinātni, arī šo pašu Smirnovu gadījumu piesaucot, kāpēc, tāpēc, ka tad, ja es nezinu, vai visi zina, vai atcerās, tas bija 2008. Gads, manuprāt, ka Ventspils augstskolas lektora Dmitrija Smirnova apcietināja drošības policiju par to, ka viņš bija tad atļāvies kritizēt finanšu politiku, un pareģoja tātad krīzi, vai pareģoja prognozēja. Šķiet, viņu apsūdzēja par baumu izplatīšanu, par labu devalvāciju, un arī 2010. Gada gadījums par to, ka Sergejam Krupkam sanāca randiņš ar drošības policiju, tāpēc, ka viņa kolēģis, Latvijas zinātnes akadēmijas korespondētāja loceklis profesors Valdmans, viņa iesūdzēja drošības policijai par to, ka viņš tātad bija izteicies par savu vai intervētas ticis par savu pētījumu, kādā ziņu portālā, kur viņš tad bija apstrīdējis to, ka vienīgajam pamatam Latvijas valstī vajadzētu būt latviskajām vērtībām. Un kāpēc man šie gadījums šķiet sevišķi nozīmīgi ir, ka šeit ir kritika vērsta uz valsti, tātad uz tādām lietām, kas ir kā mēs līdz šim esam vairāk vai mazāk runājuši par to, ka viena vai otra grupa, teiksim, kāda sabiedrības grupa aizvaino, kā citu pastāv iespēja par konfliktu iespēju, tad šeit kritika ir vērsta uz valsti, ko, manuprāt, ir ļoti nozīmīgi aizsargāt šo brīvību, kritizēt visu fundamentālākās lietas, tai skaitā valsts pamatus principā, jo, ja mēs to nevaram darīt, tad, teiksim, tad mums acīm redzot nepieder šī suverēnā vara, un suverēnā vara pieder kādai mistiskai tautai, kuru tika iedibināta, es nezinu, kurā laikā un telpā, bet katrā gadījumā netiek attiecināt uz mums. Un līdz ar to, teiksim, piemēram, ja tagad ietu runa par to, ka kāpēc cilvēki, teiksim, ļaujās valsts ekonomikas politikai un jostas savilkšanai, un kāpēc neiet ielās vai pie manis arī, teiksim, ierastos drošības policiju, jo es aicinātu uz sabiedrisku nekārtību vai kaut ko tam līdzīgi, un tieši šie momenti, kurus mēs kā neievērojam, viņi nav, viņi neizskan tik plaši, viņi nav tik lielām sabiedrības grupas, viņi neaizskar, bet tas, ka, teiksim, tas, tā valsts pamats tie tik ļoti aizsargāt, un par to it kā, nu, tas tiek uzmanīgs, man tas satrauc sevišķi. Un mums jau nav skaidrs, kas tie valsts pamatīs ir, to jau vēl diskusijas risinās. Jā, es paturpinu, tu jūs gribēji ko piebilst, tāpēc atcerīsimies, kas ir valsts, valsts ir bruņotā spēta monopols, jā, cevišķi te Latvijā, es gribētu visi klātisošie varētu izvilkt un pacelt savus šaujam ieroģus, savus Glock 19, nav nevienam, man arī nav. Tur ārā ir policija, kaut kur tālumā ir armija, tiem šie ieroči ir, un ne tikai tie vien. Valsts ir spēta monopols, tad viņa ir latents apdraudējums mums visiem. Latents apdraudējums. Nu, Amerikā ir savādāk, tur laikam Čikāgā vieni 2 miljonus triecienu šautenēm līdzīgi ieroči, jā, tā arī nav varbūt laba lieta, jā, tur citādi blakus efekti, vai ne? Bet katrā ziņā tā ir valsts, kur varētu tauta nostāties pret represīvo, teiksim, valdību. Jā, un arī tas ir bijis agrāk. Sākot jau ar amerikāņu revolūciju, kam sekoja varbūt mazliet dīvainais, bēdīgs, slavenais viskī dumpis, vai ne, un citas nekārtības. To var izlasīt Howarda Zina grāmatā par Amerikas vēsturi. Jā, es... Lai turpinātu diskusiju, es vēl izmantošu iespēju, ka Artūrs Kučs vēl nav aizmocis. Te tik minēti daži gadījumi, piemēram, Jordana gadījums un Smirnova gadījums. Tu, no tām juridiskajām pozīcijām, nu kā tur izskatās? Korekti, nekorekti? Ir kaut kādas problēmas? Nē, nu, pa Jordānas vienīgi varētu paprasizēt, ka viņam bija nosacīta brīvības saņemšana, bet, nu, galva rezultāta apstāgāties viņi ir jāaptaisnoja. Attaisnoja, ka ne tāpēc,
kā Oktāgā tiesa piekrita tam, ko viņš pateica, bet tāpēc, ka tur bija tīri juridiskas nianses, kāpēc no tā apsūdzība nebija pamatot gala rezultātā. Bet es domāju, kāpēc mums arī būtu atšķirīgi viedokļi pa Jordānu. Nu, tur ir drusciņ tā atšķirīgā pieeja Eiropā un Amerikā, kas drusciņ arī izplatās. Un, no, Eiropas pieeja tomēr ir, ka mēs tādam bieži priekšplānā cilvēku cieņa, ir tīpaši tas nāk no Vācijas, kad ir priekšplānā cilvēku cieņa, un kas ir augstāk arī par vārdu brīvību. Un tajos gadījumos, ka tu ej tik tālu, ka tu jau pasaki, kā piemēram, nu kā Jordāna gadījumā, ka atsevišķām etniskām grupām nav tiesības eksistēt, nu tajā gadījumā, teiksim, cilvēki cieņiet pāri Amerikā, nu ir kaut kas pilnīgi pretējs, kamēr tās darbības tiešām neizraisa kaut kā tūlītēju vardarbību pret šo attiecīgies pret šiem cilvēkiem, jā, tikmēr tas ir atļauts, jā. Teiksim, nu, tur ir tā dažādība, un Latvijas, nu, mēs ar, nu, tā pieeja kopumā ne tikai Latvijas, bet jāsaka, ka, nu, juridiskā viedokļa mums ir arī šis tā Eiropas ietvars, kas mums ir saistošs, mums, kas mums ir jāņem vērā, ka tomēr, teiksim, ir, nu, tas līdzsvars tajos gadījumos, šādos jau teikt, ekstrēmākos gadījumos, viņš ir, teiksim, pa labu, teiksim, nu, arī cilvēku cieņas aizsardzībā. Tad Jordāna gadījumā būtībā, nu, izskatās, ka viss ir daudz maz okay, no tavā skatījumā juridiskā viedokļa. Nu, tas Jordāna gadījums, protams, jā, nu, tur katrs, es vienkārši pateicu tā globāli, tur, protams, katrā individuālā gadījumā mēs varam skatīties, protams, tā situācija tur bija tāda provokatīva. Nu, viņš bija iepriekš sūdīts, cik es saprotu, un tā, tas jau arī ietekmēja. Arī, protams, tas konteksts jāņem vērā, bet no cik puses, protams, tas bija tā, bija tāda diskusija zālē, jūs sēžat pretī, teiksim, viņš, no, paja, viņam tika pajautāts, viņš arī no viens puses tāds, tas ir provokatīvs jautājums, nu, teikt, ka viņš arī gāja, teiksim, arī, nu, diezgan skaidri pateica, kāds ir šitām etniskām grupām, ebrejiem un liekas arī čigāniem, un ka viņiem, nu, nav jāpastāv šajā pasaulē, jā, tā kā diezgan, teiksim, konkrēti. No otras puses, protams, jautājums ir par sodu samērību un par tām lietām, mēs jāvērš šeit krimināla sankcijām, nu, redzot, bet, protams, tur arī, nu, tas konteksts arī tika ņemts ārā, ka viņš bija prieši krimināls sodīts. Nu, Smirnovu gadījums, jā, man te arī tik minēts kruks pēc tam, nu, diemžēl, tas ir tas, ko es sākumā arī teicu, kad, nu, nav tādas, tādas stabilas prakses, ko redz arī Nagots gadījums, ka tiesības sargājošās iestādēs, nu, tas no gadījuma uz gadījumu. Jā, no vienas puses mēs varam teikt, mums tā vārda brīva ir visai plaša, es piekrītu, teiksim, Ivetai, ko teica, bet no otras puses, tāpat laikā neviens žurnālists, ja vien viņi nestrādā lielajās kompānijās, kur viņiem ir pietiekama laba juridiskā aizsardzība, viņš nevar justies tomēr pasargāts. Jā, jo, teiksim, viņš ir īpaši raksta sižetes pār sabiedrībā zināmām personām, atkal otrs gadījums TV3 un Flins, kur praktiski pret vēršanās notika nevis pret kompāniju, bet pret atsevišķiem žurnālistiem prasot, no es Flika gadījumu, viņš, liekas, prasīja 50 tūkstoši no katra par morālo kaitējumu. Nu, ja jums ir šāda prasība, nu, nu jums nav savu juristu, labi juristu, jums varbūt padomāsiet nākamreiz vai rakstīt, vai nerakstīt. Nu, ir atšķirīgs tiešām, nu, diemžēl ir arī šādi veidi precedenti, kas, nu, nenāk pa labi. Nu jā, tā ir problēma arī Latvijā, manuprāt, žurnālistiem tieši, ka tad, kad žurnālistu, nu, kāds uzskata, ka viņš ir uzrakstījis kaut ko nepiedienīgu aizskrošu un tam līdzīgi, ja viņu kāds iesūst tiesā, viņš tur stāv kā viens, kā indivīds. Nevis kā piemēram, piemēram, citās valstīs atbildīgs ir patiesībā mēdījis, kurš to ir publicējis. Pirmkārt jau. Nu, tas ir viens. Es paturpinot vēl nedaudz, gribētu citēt Kristoferu Hitčensu, kurš... Attiecībā uz PMP atkalskai plašsīs līdzekļiem PVKs, kuris sižetā, piemēram, tad gan īstībā sauc PMP, piemēram, tas pats Tēvijas laikmeta gadījums, kad te atbildības sauc Latvijas radio tieši. Nu, kur bija, teiksim, tā atbildība par radiodinām sižetiem, tā kā vienmēr žurnāls tieši sauc atbildības. Jā, vienkārši tie ir tie gadījumi, kuri zina, ka cilvēki reāli ir tiesājušies, man daži vismaz ir, nu, viņi stāvējuši vieni tur. LNT. Nē, nu, jā, vismaz ir atbalsts, bet viņi iesūtīja kā individu. Bet paturpinot, Kristofers Hitčens, piemēram, uzskata, ka runāja par vārdu brīvību, jārunā ne tikai par brīvību kaut ko izpaust, bet par to, ka cilvēkiem ir tiesības dzirdēt. Kā mēs skatāmies to Ivetu, piemēram, tu saki, ka, nu jā, varbūt tomēr vajadzētu vairāk ierobežot, bet kā ar manām kā individu tiesībām uzklausīt, dzirdēt? Es varbūt gribu dzirdēt tās muļķības, kaut kāds pauž, vai ir pilnīgi nekorektu viedokli, vai, nu, ko kāds uzskata par nekorektu? Tiesības saņemt informāciju, protams, ir, bet tās tiesības saņemt informāciju parasti ir no valsts, nevis no citiem cilvēkiem. Tas, ka mums ir kaut kāda interese, teiksim, uzzināt arī tādu informāciju, kurš kāds pilnīgi saprotam iemeslu dēļ vēlās slēpt,
nu, tas ir, nu, tiksim, cilvēcīgi saprotami, bet vienlaikus tas mūs nepilnvaro pieprasīt, lai mums visa tā informācija tiktu dota, jo kādos apstākļos parasti tiek ierobežota vārda brīvība, tad, ja, tiksim, ir jāsargā kādas cilvēka ļoti tādi sensitīvi dati, tiksim, ar kādām slimībām šis cilvēks ir slimojis. Ja mēs tiešām gribam, tiksim, ja žurnālists uzroka, es nezinu, šādu informāciju par jebkuru no mums, vai arī, nu, pat ne, ka tas tiek publicēts, vai, tiksim, kaut kādi valsts noslēpumi, tur arī ir iemesli, kāpēc šāda informācijai būtu jābūt pasargātai atsevišķos gadījumos, nē, bet tādie, teiksim, žurnālisti redz, ka tur ir ļoti labi pamatojumi, kāpēc sabiedrībai par to būtu jāzina. Bet tādā gadījumā tam žurnālistam, tomēr, ir daudz plašāks pienākumu loks, nekā ir pierasts uzskatīt Latvijā. Tā ir ļoti rūpīgi tā informācija jāpārbauda, ir jāizsver sekas tam, kas notiks, ja tas tiks publiskots. Jādomā par to, kā tā informācija ir iegūta un cik ticam ir avoti, ir jāmēģina pēc iespējas labu kontekstu iedot savam lasītājam, skatītājam, klausītājam, tā, lai tas nebūtu vienkārši blīkšķis, kurš vienkārši iznīcina attiecīgo nozari vai nu, kas tur varētu būt. Tur ir jānotiek normālam atbildīgam tikas darbam. Un parasti tas ir žurnālistu pašu organizācijas, kas seko līdzi tam, vai žurnālisti šos pienākumus un atbildību pret sabiedrību ievēro. Valsts. Jā, bet tajos gadījumos, ja žurnālistu savienības tādas neizveidojās vai negrib īstenot šīs funkcijas, parasti to sāk darīt valsts. Dažkārt notiek tā, kā tas notika Lielbritānijā, ka valsts redzēja, ka žurnālisti nevar apvienoties un mēģināt paši sevi regulēt un piedraudēja izveidot savu regulējošo institūciju. Un tad žurnālisti sarosījās un tomēr sāka, nu, tiksim, nodarboties ar pašregulāciju. Jo cilvēkam ir ne tikai tiesība saņemt informāciju, bet arī tiesība saņemt korektu informāciju, atbilstoši labiem žurnālistikas standartiem. Pretējā gadījumā mēs dabūsim publisko telpu, kurai pilna ir dezinformāciju, ar nomelnojošiem faktiem par cilvēku biogrāfiju, ar noslēpumiem, kuriem tādiem nebūtu jābūt. Protams, ka tās konkrētās robežas katrā gadījumā ļoti rūpīgi izsveramas. Tas nav viegli, un tur es pilnīgi piekrītu, ļoti svarīgi, kas tās definē. Eiropas Savienībā tās robežas par katru gadījumu atsevišķi tomēr lielā mērā definē žurnālistu pašorganizācijas institūcijas un pēc tam tās pārbauda tiesas. Nē, pie mums laikam Latvijā žurnālisti. Es redzu, ka jau pirmie jautājumi parādās publikā. Es uzreiz sāku tie, kas vēlas kaut ko jautāt, paceliet roku un tad vajadzēs nākt priekšā, jo mums ir diezgan īsi vadi. Bet vēl viens komentārs no Mārtiņa vispirms. Es pilnīgi piekrītu, bet tā problēma ir tāda, ka mediji kļūst par to, kas par infotainment. Sabiedrība pieprasa nevis kvalitīvu informāciju, nevis ziņas, bet izklaidi. Tā kā nu, tā informācija, kas nonāk pie patērētāja, ir atūdeņota un diezgan primitīva. Un ne tikai tas, arī vienkārši nu, sabiedrība, nu, teiksim, nu, mediji raksta par to, ka sabiedrība pieprasa. Un ja sabiedrība pieprasa šādu atūdeņotu vienkārši informāciju, tur ir problēma. Mediji pieprasa šo tā kā kalfoto. Nu, sabiedrība pieprasa kalfoto. Un tādēļ vajag runāt par to, kā, nu, kādiem veidiem sabiedrību izglītot un informēt ar faktiem un ar nu, tā kā informāciju, nevis ar ūdeni. Jā, tie nācot šobrīd, es vēl tikai pateikšu pāris vārdus pa vidu, runāju par kalfoto. Tie, kas nav redzējuši, iesaku noskatīties filmu Nāciju par Lariju Flintu tur, par šo tēmu un par vārdu brīvību. Reāls notikums, reāls stāsts, forša filma. Lūdzu, jautājums, tu esi no Radio Napa, vai ne? Bija. Tad es dzirdēju, jautājums bija par viedokli. Kā es to dzirdēju? Vai ir tiesības uz viedokļu uzzināšanu? Bet es priecājos, cik meistarīgi jūs pārgājāt uz slepenu informāciju, kur sargā likums. Man liekas, ka preses brīvība vai vārdu brīvība ir tāpat kā ar jebkuru brīvību, kā ar grūtniecību. Vai nu viņi ir, vai nu viņas nav. Tas ir ļoti vienkārši. Un ja likums kaut ko sargā, tad acīm redzot, likums sargā tieši vārdu brīvību. Respektīvi, ja ir veikts kaut kāds noziegums,
nepatiesa informācija, tiek kūdīts neids, amorāla informācija, tad acīm redzot, tas arī ir tas, ko nedrīkst pārkāpt. Neviens no mums. Un tas arī ir vienīgais. Pretējā gadījumā preses vai vārda brīvības vienkārši nav. Būsim godīgi. Un tad, ja jūs sakat par to filtru, kad žurnālisti kļūst par filtru, principā jūs sakat labie standarti, tikko jūs pieliekat abrīvētūru kaut kādu, jūs izveidojat filtrus, kuri var samazināt šo brīvību. Jo vienmēr var pateikt, ka tas nebija labi, tas neatbild labajiem standartiem, tas nebija profesionāli, to žurnālists nebija pārbaudījis, neliekot pretī nekādas citas faktus. Un, piemēram, Dēvijas laikmeta raidījuma pieredze ir tieši tāda. Tieši tāda, nekā konkrēta. Tikai abrīvietūras, tā kā tas ir pieņems pie jums. Ja drīkst par atbildēt vienkārši vārdu par tiem. Šeit tiešām ir vārdu brīvība, arī zaudz. Ok, labi. Par to vai vienīgais standarts ir likums? Es domāju, ka nē. Un arī, ja tas būtu vienīgais standarts likums, šā vai tā attiecībā uz vārdu brīvību ļoti grūti pateikt, kurā konkrētajā gadījumā tas likums ir vai nav ticis pārkāpts. Ko uzskatīt par naida kurināšanu, ko neuzskatīt par naida kurināšanu. Tur joprojām ir vajadzīgas vadlīnijas, lai konkrētos gadījumos šo jautājumu izšķirtu. Un tad mēs skatāmies, ko ir lēmuši, teiksim, tiesu institūcijas vai, teiksim, Eiropas cilvēku tiesību tiesa attiecībā uz naida kurināšanu un attiecībā uz žurnālistu atbildību gadījumā, ja nu, teiksim, viņa raidījumā kaut kas tāds sāk notikt. Un Eiropas cilvēku tiesību tiesa ir izveidojusi diezgan detalizētus kritērijus, uz kādiem faktoriem tad ir jāskatās. Papildus šiem likuma argumentiem vēl tomēr, manuprāt, ir ļoti normāli un gandrīz visur Eiropas Savienībā tā notiek, ja žurnālistu pašu organizācijas pasaka, ka šajā gadījumā, šajā konkrētajā raidījumā likums nav pārkāpts, bet ziniet, tā arī nav gluži profesionāla žurnālistika, varēja darīt labāk šādā un šādā veidā. Tas ir ļoti normāli, un manā izpratnē tas arī ir jādara, jo savādākā gadījumā, nu, tur mēs nevarētu sagaidīt, ka notiek kaut kāds progress, un ka žurnālisti paši saprot, ko nozīmē augsti žurnālistika standarti, un kuros gadījumos tā vienkārši, kā jūs teicāt, nu, tāda ūdeņaina žurnālistika. Jā, Dāca gribēja kaut ko bilst, un pēc tam, o, Jārs, cik saprot, bet es jau Dāca vispirms, un Artūra pēc tam tev vēl nelielu komentāru, jā? Tā, dažas līdz. Pirmais, tas pat tieši reaģējot uz to, ko Iveta teica, ka te ir interesants attiecības starp likumu un pašregulāciju. Tik tiešām, es domāju, ka tas, kur likums nospraužu robežu, tai nebūtu jābūt vienīgai diskusijas tēmai, tas kā sabiedrības spēja vai nespēja pašregulēties un debatēt par to, kas ir vai nav adekvāti, tas tam vajadzētu faktiski būt tikpat interesanti, vēl interesantāk. Un vēl par, teiksim, kas man sāk izklausīties un ko es esmu bieži pamanījis šādās diskusijās par vārdu brīvību, kas nāk no mēdījiem, ir tāds zināms paštaisnums, ka lūk, tad mums ir šī cēlā misija to vārdu brīvību nest un aizstāvēt, bet ir, protams, bieži gadījumi, ka šī vārdu brīvība nav kaut kāda, teiksim, tāda vērtība, vienkārši universāla un skaidri saprotama, bet arī kļūst par civilizācijas ieroci, kā, piemēram, tas notikās Dānijas kontekstā vai šo te bēdīgi slaveno karikatūru kontekstā, kur principā vārda brīvība tika izmantota kā, nu, tieši tā kā civilizācijas ierodas, kā civilizēt tos, kas mūsu sabiedrībā pietiekami labi neiederās, parādot viņiem, kā vajag dzīvot, un kā slēpt šo savu, teiksim, tādu, nu, nespēju respektēt, zinām, sabiedrības daļasai šīs vārda brīvības maskas. Bet no otras puses, zināms, paternālisms tomēr būtu pieļaujams. Nu, ka kāds kaut ko varbūt zina labāk un pasaka kādam, kurš kaut ko varbūt zina sliktāk. Kā to noteikt? Labi, palicīt pie jautājumu. Artūr, es tev gribēju pirms tu mūs projām, te izskanēja doma par mediju pašregulāciju un kā no otras puses, ka valsts mēģina regulēt. Tev, brāt, kā labāk? Nē, nu, pašregulācija, es domāju, ka tas, protams, ir pozitīvi, ka tādā veidā, ka žurnālisti paši sanāk kopā un dod to savu, tomēr, profesionālāku viedokli, jo kas gan cits, kā paši žurnālisti
var zināt to labāk, teiksim, to pilnveidot. Latvijā, protams, vēsturiski ir bijuši tās problēmas, mums tagad ir gan asociācija, gan savienība, mums ir divas organizācijas un arī kuras... Nekas nenotiek. No asociācijā žurnālisti var brīvprātīgi, teiksim, man liekas, ka tur ir ētikas komisijas arī, teiksim, iekšā un asociācijā, bet, nu, tur ir, protams, brīvprātīgs princips, ja žurnālisti nevēlas, viņi nevar, viņi piespiest, jā, iestāpties. Tā kā, no tā viedokļa, es domāju, ka tas, protams, tikai stimulētu to kvalitāti, jo bieži vien asociācija viņi jau nevis soda, bet viņi iesaka, teiksim, to, nu, iesaka dot, varbūt, tās vadlīnijas un arī tādā veidā izsaka, jo, nu, ne jau vienmēr galvenais ir sodīt, bet arī, teiksim, jo, nu, tā problēma, ja arī žurnālisti vidē, ko paši žurnālisti bieži vien runā, ir tīri arī profesionāli tāds trūkums, nu, tīri, es domāju, ne jau tajā ziņā, ka viņi bieži vien apzināti, bet turbūt arī nezinu īsti, kā rīkoties. Piemēram, streipa gadījums pateica vārdu, ko, nezinu, tad var teikt, vai nevar, nu, tagad jau domāju, ka ZZS, ja, nu, un sodīja ar 100 latiem, nu, tev dažus smējās. Nu, tad tagad es arī varu televīzijā pateikt un samaksāt 100 labs, super, ja? Mēs arī es uzskatu, ka tāds sodiši un tā nieko nedod. Nē, nu, tas ir vienkārši normāli, to streikrodiem, tas ir atsevišķi. Bet es domāju, ka paši žurnālisti tāda paša organizēšanās un varbūt kaut kādu savu iekšējo standartu un standartu, vismaz vadlīnīgi kaut kādu veidošanu, tas noteikti palīdz. Tas atturētu valsti, pirmkārt. Un otrkārt arī, ja lietas tiešām domāju galvā, ka ir kaut kāds tiesis pēc izvērtējums, es domāju, ka, nu, ir kurš tiesnes, viņš tomēr arī ņems vērā profesionālās organizācijas iedzēt. Un tā kā tas noteikti to mediju tauku uzlabot, es domāju, dažādā veidā. Bet, nu, tas ir atkal brīvprātības princips. Tad tu sagaidīji to, ja tev Latvijas žurnālis saņemās un kaut ko izdara, varbūt trešo organizāciju atveist? Nē, nu, trešo organizāciju, domāju, pietiek ar divām, tā kā. Nu jā, bet par šo konkrēto gadījumu, nu, pa tevis laik, jā, man grūti es to sižu, tikai esmu tikai tā fikcija, ka es neesmu noklausījies, tāpēc detaļās nevarēšu komentēt. Bet tas jau, ko teica, parasti jau, ko Iva teica, ka parasti, protams, tiesi jau, kad arī Eiropas cilvēktiesība tiesi, mēs skatāmies tos standartus, nu, skatās jau ne jau vienu konkrētu raidījumu, skatās drastīgi plašāk to kontekstu, skatās tos izteikumus tādā plašākā kontekstā, mēs saprotu, ka Nacionāla elektronisko pašuziņas līdzekļu padomu arī to aizrādīju vai sodu izteikumus nevis par neiecietības kurināšanu, bet tur ir bijis vairāk par tādu neobjektivitāti, varbūt tādā jūs došanā. Ja jūs sakat, bija neobjektīvi, tad jāapsver, kas bija neobjektīvi. Nu, tad tas, jā, tā, tu, es piekrītu, ka tam ir jābūt vērts. Mans netiek ievērots, bet nekas konkrēts. Un, nu, lēmums. Šis lēmums viņš arī nav līdz šim, Es varbūt šo tematu nedaudz nopaļoju, bet problēma jau ir drīzāk, ka tajās attiecībās radio nabā, Latvijas radio, kurš ko kontrolē, kurš ko nekontrolē, man pašam ir raidījums tur, un es zinu, neviens tur vispār īsti neinteresēs, kas notiek tur. Tur ir Jura Kāža libertārismas līdz brīdim, kad kāds pasaka, ej, klausies, kas tur bija. Jā, nu, mēs mazliet nobraucam no Christopher Hitchens teiktā, es tikai gribēju, teiksim, no tas pazīmes efekšana, tas pavadiens. Un tas ir ļoti svarīgs punkts, ja, teiksim, ja ir kaut kāda grupa, kas kaut ko vēlās pateikt, un viņai aizliedz to darīt, vai viņu iebiedē to nedarīt, tad viņiem ir atņemta šī izteikšanās brīvība, bet vienlaikus visiem, kam varbūt tas varētu interesēt, kam varbūt to, kam ir tiesības to dzirdēt, viņu informatīvais lauks tiek sašaurināts. Neprasot man, vai es gribu neklausīties Ulde Freimaņa kaut kādus murgus vai teiksim, kaut kādus sludinātājus vai kaut ko citu. Man beidz ļoti patīk. Viņš šos video, kur ir Uldis Freimans, viņš mums gandrīz vai kolekcionē. Viņš nepiegrīt, ka teikt, viņš uzskata, ka baigi labais entertainment. Nu, nē, visādi, teiksim, krakpoti vienmēr ir interesanti, ja viņi ir kolorīti. Bija Jansons, atmodas laikā. Edvīns, labi, dzīves vēl redzēts. Jā, divas gads atpūtēs. Dzīves vēl redzēts. Tādas tirādes, tādas ārprātīgas tirādes, nu, teiksim, nu, kā Edijs Mērfijas latviešu valodā tikai, vai ne? Un kāpēc man būtu atņemtas tiesības viņu izklaides pēc kaut vai noklausīties, jā? Tāpēc, ka tas neatbilst Eiropas Savienības vadlīnijām. Nē, Rūdi Freman jau, man liekas, neviens nav īsti atturējis, es viņu ļoti bieži redzu televīzijā. Jā. Nu, labi. Tev ir jā, pirms es dodu vēl vienam cilvēkam jautājumu uzdot, droši cilvēki rūpes smēģināšu piefiksēt un gatavojoties arī nākt
priekšā nostāties un smuki kaut ko pajautāt. O jā, lūdzu. Paldies. Man drīzāk ir tā kā jautājums. Ir tā, kažokai. Nu tā. Tur bija tas tā vēlas par to, ka nu, vārdu brīvība nedrīkst ietekmēt kaut kādas nozares vai valsts nākotni. Es tīvu, ka ir jābūt kaut vai pašregulācijai. Bet mēs varam atcerēties gadījumu ar Ungāriju. Tur bija komunistiskās partijas premjerministrs, kur sarun, nu, to monologu ierakstīja, kur viņš atzinās, ka viņš ir vēlētājiem melojis, ka viņš viņus ir apmānījis, un ka viņš nedomā pildīt to, ko viņš solīja. Pēc tam šo visu nopublicēja, un pie varas nāca Fidesz, kur dabūja konstitucionālo vairākumu, un tagad pilnībā maina valsts nākotni jau ilgtermiņā. Un nu, tad vai žurnālistiem vajadzēja sevi ierobežot, jo viņi jau saprata, ka komunisti vairāk netiks pie varas pēc šī, nu, līks, es nezinu, kā viņu nosaukt, noplūdus. Vai tomēr vajadzēja paturēt šo informāciju un nepublicēt? Nu, es domāju, ka vispār žurnālistiem nav jādomā stratēģiski tādā kontekstā, ja viņi redz, ka ir sabiedrības labums no tā, ka viņi publicē konkrēto informāciju, viņiem nav jādomā par politisko kontekstu, kas var notikt pēc nākamajām vēlēšanām. Kad es runāju par to, ka žurnālistiem tomēr ir jāpiedomā pie tā, kādu, par kādām nozarēm viņa informācija publisko, es tiešām biju domājis kaut ko stipri šaurāku. Nu, teiksim, atkal tas nav tik ļoti viennozīmīgs gadījums, bet paņemsim par WikiLeaks un tas, ka viņi nepaspēja līdz galam, varbūt laika trūkuma dēļ, varbūt, nu, teiksim, savas nelīdz galam atbildības dēļ, izsvītrot visu to savas valsts ziņotāju vārdus no ziņojumiem. Lai gan, nu, teiksim, viņi bija sākuši un mēģinājuši to darīt, bet kaut kādu iemeslu dēļ viņi to informāciju nenosargāja, un tad tur reāli cilvēku vārdi un uzvārdi autoritārās, totalitārās valstīs, kur viņiem nu, draud reāls nepatikšanas iespējams, ka nāves briesmas bija publiski pieejamas internetā. Aptuveni par šāda veida valsts noslēpumiem, es domāju, ka tur ir skaidri saprotams, kāpēc nu, tiksim, šādai informācijai nu, parasti vajadzētu būt ļoti aizsargātāji un jābūt kādiem ārkārtīgiem iemesliem, lai sabiedrības interešu vārdā ko tādu publiskotu. Un nu, valstīs nav sevišķi daudz tik ļoti izšķirīgas, svarīgas informācijas, kas ir valsts noslēpums. Bet nu, dažkārt tā informācija, kurā ir šis valsts noslēpums status, tomēr ir pietiekami svarīga, lai par to tā brīvi mēdījos vienkārši izklaides pēc vai vienkārši, lai izpatiktu auditorijai nerakstītu. Tur ir vajadzīgs ļoti profesionāli atbildīga žurnālistika, seku izvēršana un tādas informācijas publiskošana tikai tādā mērā, cik tas, nu, tiksim, ir attaisnojams konkrētā raksta materiāla kontekstā. Man šķiet, ka Latvijā, nu, bieži vien publiskojot tādu informāciju, tas netiek līdz galam izsvērts. Man ir komentārs tieši par to WikiLeaks tēmu. Es arī ļoti aktīvi sakoju līdz tam, kad viss sākās. Un ja no paša sākuma Amerikas Savienoto Valstu valdība ļoti cīnījās pret to, minot kā argumentu tieši to, ka tiks nodarīts pāri tagad cilvēkiem, kas nebija kā nav vainīgi, un tomēr nepiedalījās Amerikas Savienotās valstis, šo dokumentu cenzēšanai vienkārši pateica kategoriski, ne, mēs ko tādu vispār nevaramies darīt, un tāpēc mēs nenāksim pretī WikiLeaks paši, vai mēģināja veikt kādu zināmu cenzūru, bet jebkurā gadījumā, Amerikas Savienoto Valstu argumenti par to, kādu kaitējumu nodarīt šī dokumentu publicēšanu, kas ir vēl tik izdarīts, pilnībā neattaisnojās. Un kā nu jau krietnu laiku ir pieejami WikiLeaks dokumenti bez jebkādas cenzūras kopš Guardian žurnālisti grāmatas, kurā viņš publicēja parola arhīvam, ik viens var piekļūt šiem dokumentiem, un arī redzēt vietas, ko WikiLeaks ir izcenzējuši paši. Un tomēr šīs bažas, manuprāt, ir bijušas krietni nepamatotas, un tā ir vairāk bijusi tāda ažitāža celšana no valdības puses tieši. Es tāpēc nezinu, tās sabiedrības intereses un iespējamais kaitējums, kas var tikt radīts, un šķiet tāds ļoti slidens jēdziens. Tarman, tu piekrīti, ka WikiLeaks vajadzēja to, un to viņi arī paši sāka darīt, to informāciju ņemt ārā. Pašiem izņemt ārā tos konkrētos vārdus uzvārdus, kuriem cilvēkiem varētu draudēt briesmas. Un, kad tas būtu saprātīgi, kas ir tas, ko darītu nu, normāli žurnālisti. Publiskotu informāciju tikai tik
lielā apmērā, cik tas ir vajadzīgs, lai pierādītu vai parādītu to, ko, teiksim, viņu valstis dara, bet mēģinot pēc iespējas neapdraudēt konkrētu cilvēku likteņus. Kad, nu, un tas arī ir tas lielākais diskomforta iemesls attiecībā ar Wikileaks. Visu cieņu tam, ko viņi dara, bet parasti kaut ko tādu darīja žurnālisti, kuri tomēr izsvēra visu šos aspektus un tomēr arī profesionāli atbildēja par to informāciju, kas līdz sabiedrībai nonāca. Un man liekas, ka Wikileaks jau bija uz tā ceļa, vienkārši viņš šo informāciju nenosargāja. Jā, es redzu, kā mans piekrīt. Mazākas piekrīt, jā, ir... Pēc sejas izteicums. Jā, bet nu, ir tas, ko tas ir pierādīts, ka tomēr nekādu kaitējumu nenodarīties arī informācijas publicēšana pilnā apmērā, tā ka tās bažas par to, kas tika radīts pašā sākumā un par to, nu, kāpēc tas tik ļoti sāsnāti, tik uztverts, tas nav attaistojies, bet, nu, protams, jā, ja to būtu sākusi tiešām reāli ierobežot, cenzēt vai vēl kaut kā valsts, tad varbūt būtu... Viņi neapstādos, un mēs neapstādos. Tieši tā, tik daudz mēs nebūtu uzzināšu, jā. Cilvēkam te ir komentārs, jautājums, un vēl tur kaut kas, jā? Attiecībā uz valstisko domāšanu, man vienkārši nāca prātā, kā no pasniedzēja augstskolā teikties par tiesnešiem, ka tiesnešiem īstenībā nav jādomā valstiski. Es gadījumā, ja tiesneši redz, ka notiek likuma pārkāpumi, tā gadījumā tiesnešiem ir jāredz, tieši uz likuma pārkāpumiem jākoncentrēties, taču jādomā, kāds ietekmēs valsti. Jo tā globāli runājot, ja, piemēram, vienreiz attaisno likuma pārkāpumu, attaisnoties ar valsts interesēm, tā gadījumā tas var novest arī principā līdz pilnīgi anarhijai no tiesiskā viedokļa. Un pārnesot to žurnālistiem, piemēram, ja žurnālists redz, tiek pārkāpts likums, vai arī tiek, nu, politiķi pilnīgi, teiksim, tā melo vēlētāji, maldina vēlētājs, tā gadījumā žurnālistiem nav šajā gadījumā jādomā valstiski, kā to mēs, teiksim, tā, tad etātis un piekartēji apgalvot. Un līdz ar to, principā, žurnālistiem ir tieši jāpilda savus pienākumus. Atmaskot gan nelikumības, gan to arī, ka politika, teiksim tā, viņam, nu, lai čuguru tā apiņājot. Tas tā, tas ar repliku pa pēdējo tēmu. Man vēl jautājums Dacē, attiecībā uz to Dāniju. Es saprotu, ka domāju par to karikatūram, ja? Tātad, lai es pareizi sapratu, ka tu uzskati, ja, piemēram, kādu cilvēkam skeptiskā attieksmi pat reliģiju, citu reliģiju viņš to nevar izpaust? Vai kā? Ja paskatās, kas notika šinī gadījumā, tur nebija vienkārši tā, kāds pēkšņi pauda attieksmi savu skeptisku reliģiju. Tā bija ļoti aprēķināta provokācija, teiksim, kā tas viss attīstījās, kā šī situācija veidojās, kurā brīdī mēdījis, teiksim, izvēlās kaut ko publicēt, uz kādu pieņēmumu pamatu, labi saprotot, teiksim, kādai auditorijai viņi raksta, ka viņi nevar tikai iekšē, ka tā nav vairs tikai iekšē kaut kā Dānijas lieta, bet ka ir dzīvojam globālā telpā, notiek tad uzrunāšana, auditorija ir daudz lielāka nekā, teiksim, nacionālās robežas. Un tā provokācija, tur tiešām ļoti detalizēti, ja sako soli pa solim, kas tur notiks, tā ir reāla provokācija. Un tās protests bija arī attiecīgi no Dānijā dzīvojošām kopienām, jā, tā nav tad kaut kāda nevainīga. Mēs vienkārši esam skeptiski par reliģiju. Tā ir vienkārši, tā ir viens citas sabiedrībā dzīvojušas grupas, reāla apvainošana ar mērķi. Nu, tad jautājums ir ok, ja mēs domājam, ka tas ir forši, aiziet. Tā citiem vārdiem sekot žurnālistiem bija jādomā, labi, ne tik daudz valstiskā globā? Nē, nu kā, vienkārši ir jāsaprot, tad, kad mēs, jebkurā gadījumā, mēs nedzīvojam kaut kādā noslēgtā pasaulē, mēs paužam tagad pat šīm telpā savus viedokļus vai uzskatus, labi zinot, kādi citiem viņi varētu būt. Tad mēs neesam kaut kādi, vienkārši mēs nestāvam savu dzēlo mērķu vārtā un nepaužam savu pārliecību vai kaut ko tamlīdzīgu. Mēs ļoti labi aprēķinām, kādi citi viedokļi telpā ir un kā mēs varam līdz ar to sevi pozicionēt. Un tas pats arī ar mēdījiem šobrīd. Mēdija globālā telpā darbojās, un viņi arī, teiksim, ļoti labi zina, kādas reakcijas viņi var iegūt un no kādām auditorijām, protams. Tātad attiektos no savu uzskatu paušanas gadījumā, ja, piemēram, būtu, cik neadekvāta reakcija. Un tad tu attiekties no savu uzskatu paušanas, ja tu nezināt, ka uz to sekos neadekvāta reakcija, tev gaudies nogalināt un tā tālāk, piemēram. Tad, ja man ir uzskati, ir jāpauļ, es nestaigāju vienkārši pa ielu un nerunāju, tad ir pilnīgi, kas, jebko, kas man nāk prātā. Protams, ka es savus uzskatus paušu, bet es izvēlos savas cīņas. Un šī cīņa, manuprāt, ir nevajadzīga. Ar Mandam bija ko piebilst? Man bija jūs jau. Nē, es,
teiksim, labi, to visu tā Dānijas būšana, varbūt es tik sīk neesmu pētījis, kas tur notika, bet arī globālā kontekstā mums arī jāsaprot, ka tur ir viena, nu, teiksim, viņa ir, protams, ļoti dažāda, varbūt ar niansēm kopiena, kura nedala tās brīvības vērtības, kas mums ir. Un kura, teiksim, ir ienākusi dažādos ceļos Eiropā un mēģinās mainīt šo brīvības diapazonu, kas mums ir balstoties uz šitās, te, nu, kaut kā pirms pusotra tūkstoši gados tūkstnes izudrotās reliģijas pamata, jā? Un tas ir reāls, to var uzskatīt par reālu traudu, jānosprauši, jāpasaka savu nostāju šī lietā, jā? Nav jau, es esmu pilnīgi pret, es domāju, ka jāvācās ārā no visiem bezcerīgiem kariem visādās Sīrijās, Afganistānās un citur, jā? Tur nav jālai asenis, tur nekas nemainīsies no tā. Bet ir jāpasaka, ir sevišķi, ja ir vismaz viens vai divi perēkļi sinīs vietās, kur tiek attīstītas kodola tehnoloģijas, jā, lai mūs pārmācītu, jā. Un es negribētu redzēt, ka mūsu, teiksim, tomēr brīvā demokrātiskā atvērtā sabiedrībā ienāk, teiksim, kodola ieročiem bruņoģi džihāds pēc 20 gadiem. Un pasaka, ja jūs būs sievietes turēt pieķēdētas pagrabā un satīts melnās lupatās, meitenes jums nebūs skolā jāsūta, un katru dienu jums būs 5 reizes jāskaita pātari pavērstiet pret Meku. Sorry, tas ir totalitārisms. Pret to jācīnās tāpat kā, ka iesoļoja šeit, teiksim, sarkana armijas tanka un iesoļoja zili pelēkie spēki. Nē, nu te jau, man liekas, nedaudz cita tematika aizgāja, ja kodolkoši par vārdu brīvību, tur ļoti dažādi gāja, jā, tad līdz ar to te jau, nu, tā kā varētu sākt no visiem galiem, bet, nu, šī gadījumā, runājot par konkrēto Dānijas gadījumu, neviens no Dānijā dzīvojošiem musulmaņiem šo situāciju neizprovocēja un neuzsāka, tur neviens nemēģināja nevienam neko uzspiest. Es neesmu pamanījusi, ka kāds mēģinātu pārveidot publisko telpu tādā veidā, lai kaut ko uzspiestu kādam. Un šīs, teiksim, tās provokācijas un civilizācijas procesi, kas sākās, es domāju, tas ir, nu, galīgi, nu, teiksim, nav salīdzināms ar to, par ko jūs runājiet. Neviens nemēģina kaut ko uzspiest otram, tas drīzāk bija tieši šī nevēlme, tur tik daudz citu faktoru bija apakšā, kāpēc ir anti-imigrantu sentiments Dānijā un citās valstīs, kuras ir nacionālas valsts, tikpat labi mēs varam nacionālo valsti tūliņu izjaukt pa gabaliem, un arī tur nav pilnīgi nekāda iemesla, lai kāds mums uzspiestu, piemēram, runāt Latvijas. Nu, te es domāju, varbūt ir īstais laiks pieminēt Norvēģijas traģiskos gadījumus, tur ar islāmu nekāda sakara nebija. Man bija pirmā brīdī, tad, kad es izdzirdēju ziņas par to, ka Oslo kaut kas sprāks, pēc tam tur kaut ko šaujas, es domāju, ak, Dievs, nu, lūdzu tikai, lai tie nāk kaut kādi džihādisti, ja, jo tad, nu, skaidrs, kur tā diskusija tālāk aizvadīs. Bet izrādījās pilnīgi ne tā, un mēs redzam, ka arī Juri, to, liekas, kā izsakoties, crackpots mums pietiek arī mūsu blobro cilvēku vidū aklītiem galviem. Mēs redzam, es jau bieži vien, nu, tiešraidus es neskatos no tā tiesas procesa, man pietiek lasīt tvītus, ko daži skandināvu žurnālisti raksta ārprāts. Tas ir šausmas. Es vēl varbūt īsi atgriežoties pie Dāņu karikatūrām. Es domāju, pat ja tā bija provokācija, tā bija labi pamatot un ar labu mērķi, ar mērķi norādīt to, ka mums ir vērtība vārda brīvība un mēs esam gatavi par to saņemt uguni iespējas. Un tas, kas ir sekojis šīm karikatūrām, ir, protams, vairākas provokācijas presē un arī, nu, ja ikgadēja kampaņa uzzīmē Allahu dienu, uzzīmē Muhammed dienu, un manuprāt, tas ir ļoti pozitīvs solis, lai mēs varētu parādīt, ka vārda brīvība mums ir ļoti augstā cieņā, un tāpēc mums vajadzētu par to arī iestāties un nepadroties, tā teikt. Tikai tāpēc, lai neaizskart citu interesi. Nē, karikatūras jau ļoti dažādas. Bija dienai karikatūra par Veģājevu, ja nemaldos. Tikai tā nelēma ar visu šito lietu ir tāda, ka tur tā vārta brīvība nebija tā motivācija. Vārta brīvība bija attaisnošanās pēc notikuma. Motivācija lielā mērā bija mums nepatīk, ka viņi ir šeit un mums viņi traucē kaut kādā ziņā. Un pēc tam, tad, kad sākās konflikts, tad mēs citam uz krūtīm un aizstāvam vārta brīvību. Draugi mīļi, es gribētu, lai jūs iedomājaties, ka, nu, runājot par to Dāniju,
ja tā būtu karikatūra nevis par pravietu Muhamedu, bet par Mūzu, jūs redzētu, kas būtu noticis tur. Tā būtu pilnīgi citādāka reakcija. Ja tur būtu Mūzes, Dāvida zvaigzne, jūs redzētu, tas būtu pilnīgi citādāk, jūs piekrītat man, ja? Un tad, tā kā šeit ir ļoti daudz cilvēku, kur nu, varētu uzskatīt par ekspertiem, mediju jomā, man ir jautājums jums visiem, katram. Un viens jautājums, un katrs es gribētu, lai jūs atbildat. Vai jebkādi papildus jēdzieni, tādi kā politnekorekts, reāli politiski, atbilstoši žurnālistikas principiem, neatbilstoši žurnālistikas principiem, un tā tālāk, ir iespēja, caur kuru var rasties cenzūra. Ja jebkādi papildus jēdzieni tiek stādīti kā žurnālistikas filtrs, izņemot likumu, papildus likumu, likumā noteiktie. Un es gribētu, lai jūs katrs vienkārši atbildētu šo. Tā, Mārtiņā vispirms būs komentārs par šito reliģiju visbūšanu. Tas arī kontekstā ar jautājumu. Jā. Tas, par ko mēs runājam, ir vai, vajag tolerēt netoleranci. Un pat Amerikā, pat labam, varbūt jūs zināt, ir šī te baptistu sekta, kuri iet protestēt pie mirušu karavīru ģimenēm, kad iet ir BRS, lai, nu, kad jūs visi desiet LA, ka tas, kad, kad šeit karavīri pelnījuši nāvi, un, nu, vienkārši ir pilnīgi neturāli, tad visi ir trakas lietas. Un pat labam, viņi ir iesūdzēt tiesā un augstākā tiesa izskat lietu, vai vārda brīvi iekļauj to, ka tu vari pie miruša karavīra ģimenes BRS iet un teikt viņiem, ka jūs visi desiet LA, ka dēls ir nomiris, un tas ir lieliski. Tā kā tas ir ļoti interesanti, nu, pašlaik, tas vēl nav, tas ir tiesas procesā, bet ir iespējas, ka šī te absolūtā vārda brīvība, nu, tomēr viņai nevajadzētu būt tik absolūtai. Kaut gan, ja rūdīgi, es esmu bieži vien prātojis par to, kāpēc, tad, kā cilvēku apbērē, nekad nerunā par to, ka viņš to varētu teikt arī LA, un to man dzīvi visu laiku saka kaut ko labu, ko man ir tā padomā par kristīgo mācību. Elvis nav tiešām. Man Elvis jāpārlasa Bībeli, es sapratu. Bet par ko atbildēt uz to jautājumu? Jā, pamēģināt par to jautājumu, un tad tev ar visiem patīk. Tā ir parādīties cenzūre, bija konkrēts jautājums. Vai tā ir iespēja parādīt? Jā. Jā, tā ir, protams, jā. Es arī domāju, ka ir iespēja parādīties cenzūrē, bet šeit būtu ir mazliet jāprecizē. Žurnālistikas kvalitātes kritērija vai to, vai tāpat uzskatām par cenzūru, piemēram, ja mēs veicam žurnālistikas balstītas faktiem, un kur ir izskatīt abi viedokļi, nu, tā ir kurā gadījumā būs labāk, un es nezinu, vai var teikt, pretējā gadījumā ir nav veikta. Fakts ir tikai viens. Bet to interpretēt. Nē, vienkārši es... Interpretēt var kāds. Fakts ir viens. Viņam nav vajadzīgi 10 viedokļi. Fakts ir viens. Un ja kādam ir kaut kas pret šo interpretāciju, viņam ir tiesības uz citu. Tas nav iemesls, nu paktu neatskaļot. Tam es pilnībā piekrītu, jā. Paldies. Nu, es domāju, ka tikai nu, tādā pašā mērā, kā teiksim, aizliegumu izplatīt nepatiesu informāciju, varētu kaut kādos apstākļos vest pie cenzūras aizvainot, teiksim, es nezinu, aicināt uz vardarbību, un tam līdzīgi, tāpēc, ka tur ir duālas funkcijas, protams, ka tie riski ir, gan šajos gadījumos, gan attiecībā uz tiem piemēriem, ko jūs pieminējāt, politkorektums un žurnālistikas principu ievērošana, no otras puses tas arī ir kaut kas, kas pasargā citu cilvēku tiesības, tai skaitā tiesības saņemt kvalitatīvu informāciju, un es tur tos riskus redzu salīdzinoši mazus, tāpēc, ka parasti, nu, teiksim, ja kādam pārmet nekorektumu, tad tās sankcijas ir, nu, tīri morālas vai jā, viņas nav bargas? Jā, vai nē? Bet uz jūsu jautājumu ar jā vai nē nevar atbildēt, tāpēc ka manā izpratnē, teiksim, žurnālistikas principu ievērošana un žurnālistikas principu uzstādīšana var novest gan pie kvalitatīvākas informācijas sabiedrībai, gan atsevišķos gadījumos, tas var tikt izmantots arī, nu, teiksim, pārmērīgi, un tad to varētu sākt pielīdzināt cenzūrai. Cenzūra, manuprāt, ir tas, ka valsts iejaucās informācijas plūsmā. Valsts ar valsts spēku un ar valsts varu un ar soda mēriem. Jā.
Ja valstī iekļauj šādus argumentus kaut kādā savā likumdošanā, jā, tad pavērās cenzūra. Ja šādi argumenti tiek izmantoti, tā saka, nu, civilā pasaulē vai uzņēmēju darbībā vai redakcijā, kur tiek nospraustas vai piemērotas kaut kādi standarti, teiksim, ir starpības ar cenzūru, aiz kuras stāv policija, un kaut kādām izmaiņām vai prasībām kaut kādā veidā prezentēt faktus, kuras stāv redaktors. Jā, bet tu vari pateikt jā vai nē? Es teicu, jā, ja valsts šādas mērauklis piemēro, īstenībā ne, ja šādas mērauklis piemēro redaktors. Jā, jo redaktors ir varbūt arī privātas, teiksim, komerces sabiedrības amatpersona. Pie tam, tagad, kad ir internets, es teicu, Ivē tagad minēja kaut kādu tur milzīgu, teiksim, informācijas, dezinformācijas, burgu lauku, it kā tāds nebūtu, tāds ir. Mēs varam katrs izvilkt savu vietu telefonu un atvērt Safari un būt, tur viņš būs, vai ne? Tā katra, teiksim, var jau tā arī, teiksim, var visu ko publicēt internetā, var redzēt, tur ir viens un tas pats YouTube video, kur gāžās tie torņi, viens tur redz, ka dūmos tur parādās Jēzus, citām tur parādās, nezinu, kaut kas cits vai nē, un tad tur holografiskās lidmašīnas plīvinās apkārt, un lūdzu, jā? Mums Vimeo iznieku, mums iznieku, ja raidīt Vimeo, vienkārši, pēc Izraels reizinītas vēstures iznieku. Tā kā tas nav Nu, tas Vimeo nav vienīgais, var aizniet uz YouTube, ir Tors, ir arī Darknetā var visu izlikt, jā, ja gribi, jā. Es jau gribētu precizēt par cenzūru, cik es saprotu, cenzūru definē to, tā, ka kaut kas tiek apstādināts pirms publicēšanas vai pirms pārvērtīšanas ēterā. Tā ir cenzūra. Ja kaut kas notiek pēc tam, tā jau ir vairāk kritika lietu, labošana, mainīšana un tā tālāk. Cenzūra ir, kad atnāk viens un pasaka, šito nē, šito jā. Tā ir cenzūra. Tādu es pēdējā cenzūru reālā izpratnē Latvijā es pēdējā laikā neesmu redzējis vispār. Nu, kā tas ir? Pirms cenzūra un pēc cenzūra. Nu, tad precizēsim pēc cenzūru, varbūt, jā. Nu, juridiski to sauc, nu, tiešām tev pilnīgi taisnība attiecībā uz cenzūru, bet, nu, tas būtu nepārmērīga vārda brīvības ierobežošana, kurai nav vietas demokrātiskā sabiedrībā. Tāds risks tiešām varētu būt, bet aptuveni tādā pašā nozīmē, ka peldēšanās, protams, rada noslikšanas risku. Var notikt, var nenotikt. Nē, un drīzāk par cenzūru runājot, man būtu par žurnālistikas kvalitāti, varbūt Ivete var kaut ko piebilst, man drīzāk būtu jautājums par to Aijas Kīncas sižetu, kurā par šī raidījuma slēgšanu, kur pirmajā teikumā tika teiks, vēl nebijušu cenzūru piedzīvoja Radio Naba. Cenzūru? Tā nav kolektīva žurnālisti, manā izpratnē. Nu, var nepiekrist kāds. Kas piedzīvoja, nevis jau kāds apturēja pirms. Nē, labi, Dace, runāt. Ļausim runāt Dacē. Nē, man jāpiekrīt, ka pašregulācija nav cenzūra un tāds risks, teiksim, nu arī, ka teiksim, protams, vienmēr ir risks, bet tas nav, es domāju, nav pārāk iespējams, bet teiksim, es esmu bijis klāt situācijās, ka teiksim, kā sabiedrības grupa un mediju redaktori savā starpā debatē par noteiktu vārdu pielietojumu un, teiksim, izsaka arguments, vai viņi attiecīgi par konkrētu vārdu žīdz pielietojumu, teiksim, viņu portālos un komentāros, vai to cenzēt vai necenzēt ārā, un tur bija saruna starp ebreju organizāciju un attiecīgi redaktoriem sastarpēji vienojoties, skaidrojot, kāpēc šis vārds viņiem šķiet neadekvāts vai adekvāts, un tā nav cenzūra, tā ir sabiedrības pašregulāciju vienošanās savstarpēji, tiksim, cienot vienam otru. Bet runa vien par to, ka vai no valsts puses, jā? No valsts puses. Jā, labi, jā. Ērviņas Lugunovskis, pievienība progresīvē, un nedaudz no cita aspekta. Jūs iepriekš teicāt, ka melošana, tas tad būtu apkarojums kaut kas. Bet kā jūs uzskatāt, kā varētu ierobežot vienpusējas informācijas paušanu? Jo Latvijā tas, man liekas, ir žurnālisti viens no lielākiem grēkiem. Bieži vien tas ir tiešām neprofesionalitātes, bet bieži vien arī tas ir ļaunprātība. Un kā jūsuprāt, vai tas ir kaut kādiem ierobežojumiem vai citiem instrumentiem, to varētu labot?
Manā izpratnē vislabākais, protams, ir scenārijs, kad šie gadījumi tiek izrunāti žurnālistu pašu kopienā, un žurnālisti paši izsaka vērtējumu par savu kolēģu darbu. Ja viņš ir bijis nekvalitatīvs, proti vienpusīgs, tad tas tiek paziņots ar argumentāciju, kā to varēja izdarīt labāk. Kaut kādā mērogā, teiksim, mēs Providusā esam to darījuši pirms vēlēšanām attiecībā uz slēpto reklāmu monitoringu. Par ļoti daudziem gadījumiem mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka tā bija ne tikai vienpusīga informācija, tā bija apmaksāta no partiju puses informācija. Vienkārši viņu uz āru parādījās kā ļoti vienpusēji glaimojoši sižeti vai rakti kādiem konkrētiem kandidātiem. Būtu labi, ja teiksim, kaut kādas profesionālās mediju organizācijas uz šādiem gadījumiem, teiksim, pēc lasītāju, klausītāju, vienalga tur viedokļiem reaģētu, ja kāds uzskata, ka teiksim, viņam nav bijusi iespēja izteikties, un ka tas nav laba profesionāla žurnālistika, būtu kāds mediju ombuds vai teiksim, žurnālistu organizācija, kur vērsties ar to savu sūdzību, lai šo gadījumu izšķir. Latvijā, diemžēl, tas tā nav izveidojies, un ir spēkā tas daudz bargākais risinājums, proti attiecībā uz rādio un televīziju, Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, tas ir valsts organizācija, jā, tā ir taisnība, bet vienlaicīgi likums viņiem uzliek par pienākumu sekot līdzi, vai žurnālistu, teiksim, darbs rādio un televīzijā, vai tajā tiek ievēroti plurālisma un daudzpusīguma kritērija, vai tur tiek ievēroti arī laba žurnālistika standarti. Un es teiktu, ka valsts institūcijai, ko tādu ir izvērtēts, ir daudz sarežģītāk. Un varbūt, ka tas nav optimāli, bet tas ir vienīgais, kas šobrīd Latvijā eksistē. Ja kaut kas tāds notiek rādio un televīzijā, tad ir sūdzība Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē, lai viņi tālāk vērtē. Kamēr žurnālisti paši nesapratīs, ka viņiem tas ir jāvērtē, un tikmēr tas tā arī būs. Savādāk, es nesevišķi ticu tam, ka tas ir atrisinājums mainoties sabiedrības pieprasījumam, kā jūs teicāt. Vai žurnālisti ir ieinteresēti tā kopīgā masa ieinteresēti to darīt? Diemžēl līdz šim man ir bijusi aizdomas, ka ne, lai gan tie standarti, tad, kad ir laiku pa laikam uzlabojušies, teiksim, es domāju, ka šobrīd Latvijā ir vairāki mediji, kas kaut ko tādu cenšās neatļauties. Bet, ja man neliels papildu jautājums, teiksim, tie sodi, ko piespriežu, tur tie pārsiet lati, vai kas man tie vienmēr šķiet, tas kaut kas smieklīgs. Un kaut kāds LR9 tur samaksā. Tas ir smieklīgi, bet tad mēs atceramies, ka dažiem gadiem reakcijas vispār nekādas nebija. Un arī uz šiem mazajiem sodiem ir ļoti aktīva reakcija, pretreakcija no pašu žurnālistu puses, kuri uzskata to par cenzūras paveidu. Manā izpratnē, tur mums ir jāpārfokusē to diskusiju, jo no normālās Eiropas Savienības valstīs ar šādiem izvērtējumiem nodarbojās žurnālistu paši. Un Latvijā, kas tāds notiek lielā mērā, tāpēc, ka žurnālisti šo atbildību sev nav uzņēmušies. Un tas tiešām nav normāli, teiksim, ja par kādu cilvēku parādās absolūti vienpusē informācija rādījām televīzijā, un šim cilvēkam nav iespējas nekādi uz to reaģēt, ar to cīnīties. Jā, bet varbūt jādara kā Zviedrijā. Tur arī līdzīgi valsts institūcija, pēc sūdzības var izvērtēt, viņiem ir slēdziens, un attiecīgajā raidījumā, televīzijā vai radio, ir šis slēdziens jānolasa tajā pašā raidījumā, ka lūk mums, par mums nosprieda tā un tā un tā, mēs to un to un to izdarījām nepareizi. Super! Man šķiet, un nekas nav jāmaksā, labāk, bet pauze liels. Labāk, ja to dara žurnālisti paši, bet ja Latvijā tas tā nenotiks, tas varētu būt tīri labs variants. Es tiešām nezinu, gribētu zināt, ko Juris par to domā, vai tas nav pretrunā ar tiem taviem principiem. Manā izpratnē tas būtu ļoti labi, un tas veicinātu žurnālistikas kvalitāti un atbildību Latvijā. Nē, no brīvprātīgi praša regulācija nav slikta lieta, teiksim, ja tas ir, ja tur, teiksim, ja tas ir alternatīvas tam, ka teiksim, valsts, ko... Bet tā ir Zviedrijā. Zviedrijā ir tā kā Dīdzis teica, bet tur vēl arī žurnālistu organizācijas, tur izdevēja un citu organizācijas, kas piedalās tajā procesā. Diemžēl es precīzi aizmirsu, kā tas bija, lai gan es tulkoju vienu žurnālistu rokas grāmatu no Zviedru tangu valodas, kur Monsons Hans bija sarakstījis kopā ar vienu citu, vai mēs varbūt pazīst viņu arī. Un tur bija tā, ka tur varēja izskatīt arī paši žurnālistu organizāciju, vai ir pamats sūdzībai, vai pamats nosodījumam, bet cik es saprotu,
ja tur nav runa par kaut kādu apmelojumu, kas ir izraisījis materiālu, teiksim, kaitējumu kādam, tad tur vairāk tālāk par tādu nosodījumu publisku kaunināšanu nekas daudz nenotiek, jā, cik es saprotu. Tā varbūt ir laba lieta, jo domāju, teiksim, es arī strādājot žurnalistikā dienu dienā dažreiz redzu, ka vienkārši tiek izlaisti kaut kādi, nu varbūt viņi nav tādi akūti un spilgti un kontroversiālās lietās, bet vienkārši, ka tiek rakstīti pavirši murgi, tie aizlīd garām redaktoriem. Nu, klasisks piemērs ir Latvijā, arī ļoti fascinējošā, un mēs katrs vai ne, kājās laiktu, vai ne, es sajūstu dzirdot, ka ir kaut kādas lietas sakarā pasta piegādes noteikumiem un bla bla bla, un kas ir tas tās atlais universālais pasta pakalpojums, viss tas, teiksim, tagad tiek kaut kur tuvojās, kā saka, varbūt tas nav labs piemērs, salīdzinājums, tas tuvojās, kā saka, vai ne, valdības tam barības vada galam, vai ne, bet vēl nekas nav izskritis, jā. Un par to tagad dienas biznesā bija publikācija, it kā tagad Latvijas pasts ir tie sliktie, kuri nu, teiksim, grib, lai viņus subsidē visi pārējie, kas ar kaut kādiem tur vēstuļu un skreilapu un paciņu piegādē nodarbojās. Nu, pa lielam jau tā ir, kad ir šitas universālais pasta pakalpums, bet nekas vēl nav nolēts. Pat nav pilnvarota valdība rakstīt noteikumus, kā tam jānotiek un kam jāmaksā par to, kā jāliek pie universālā pakalpojuma fondi. Bet jau parādās murgojumi, ja neviens vienīgais presē, vai ne? Un būtu labi, ka tos varētu, nu, teiksim, pirmām kārtām jau attiecīgā redakcijā novērst. Ja to nenovērš attiecīgā redakcijā, tad nāk pie manis, šis ir off record, es nekritizēju savus priekšniekus, nāk pie manis, nu, attiecīgi, nu, vienalga, jā, un saka, kāpēc mums, kāpēc es to neesmu uzrakstījis, vai ne? Nu, īsā atbilde ir, nu, labi, kāpēc priekšā arī es to teiktu, kā teikt Olga Boverlīs, tāpēc, ka tās ir fucking muļķības, jā? Mēs tādas lietas nepublicējām, es vispār neparakstos uz tādām lietām, jā? Jūs es to neesmu izpētījis. Bet es nezinu, varbūt nav daudz žurnālistu Latvijā, kam ir svarīgi, teiksim, es atdodu savu vārdu tam, ko es apgalvoju vai rakstu vai publicēju, jā? Un ir sevišķi interneta laikmetā, vai ne, kad blogeri sāk attīstīties, kuri blogeri dabūja vislielākos lasītāju un skatījumu skaitus, bija tiem, kuriem bija kaut kāda ticamība, to, ko sāc par credibility, vai ne? Un tas grauji, ja cilvēks sasteigtā veidā publicē atkārtoti murgus vai nepatiesības vai savārstījumus, tad viņš grauji pats sevi, jā, viņš to vienīgo vērtību, kas žurnalistam ir viņa ticamība, jā, un tā ticamība žurnalistam seko, tā organizācija, kur tu strādā, tā var nobankrutēt, tu vari mainīt darba vietu vai ne, bet ja tu esi bijis darba vietā A, strādājis kā lubraks, tad pieņemas arī, ka tu darbu vietā B to darīs, jā? Nē, es jau tieši gribēju nevēl piebilgt par blogiem, ka tā ir fantastiska iespēja, ko Latvijā, manuprāt, cilvēki vienkārši izmanto pārāk maz. Nu, ja žurnālisti raksta muļķības, nu, uzrakstiet par to blogu, ierakstiet Twitteri, močiet viņiem virsū, nu, visas durvis ir vaļā, internets, kuram nav pieņems internets? Lūdzu, uz priekšu, Mārtiņam ne. Par to, ka mediju regulācija, vai no valsts vai pašregulācija uzlabot kvalitāti, jā, varbūt dažos medijos, bet ne visos, tiem tā būtu daudz muļķību un dezinformācijas. Un tā lieta, ko es argumentēju par sabiedrību, nu, piemēram, man skolā, es nekad nedzirdēju vārdu kritiskā domāšana. To vienkārši nemāc. Pat kurs politikā, ko es neņēmu, tur bija vairāk teorijas, nevis praksē pielietojums lietas. Un vienkārši, ja tas tiktu mācīts vairāk, ja cilvēkiem mācīt vairāk, analizēt, kritiski domā, skatīties vairāk mēdījiem, tas ir, protams, sarežīti, un tas nav bija ieviešana pāris dienās vai pat gados. Bet, nu, pašregulācija vai, nu, valsts regulācija neuzlabot mēdījus.
Ja es redzu, ka laiks ir diezgan nepielūdzams, mums ir viens vēl komentārs no publikas. Man savā ziņā pārsaprotams komentārs, bet arī sarakstīts ar to, ko teica par kritisko domāšanu, ka diskusijas nosaukums bija runas brīvības robežas, nevis vai runas brīvība ir vai nav. Un es nezinu, ko skeptika fēja teiks, bet tā savā ziņā ir loģikas kļūda teikt, ka ir vai nav, un ir nakts vai ir diena. Patiesībā ir ļoti daudz, kas par vidus ar tām lietām. Un kad nu, mēs jau atnācām šeit parunāt kādā veidā vienoties par to, kas ir pieļaujams un kas nav pieļaujams, un tā vienošanās jau nav tas, ko pasaka valsts vai tas, ko pasaka es, bet kā cilvēki reaģē uz kaut kādām lietām, kas parādās mēdījos. Nu, ja man, piemēram, nepatīk, ko es nezinu, Roberts vai raidījumu stāsta. Nu, es varētu tikai izslēgt ārā, es varētu tur pagānīties Twitterī, tur slīd pagānīties vēl kaut kur, vispār pateikt tās ilgas muļķības, un varēs, ka vairāk cilvēkiem varbūt vajadzētu reaģēt uz muļķībām, ko viņi redz mēdījos. Jā, es, kā jau teicu, laiks ir nepielūdzams, mums pamazām ir jābeidz. Ja ir kāda vēl Ivetei vai kādam vēl no publikas vēl kaut kāda piezīme, replika, jautājums? Lielākie meli, visdārgākie meli, īstenībā caur vislielākajiem kanāliem izgājuši. Nekas nav tik dārgs, kā, piemēram, meli par Irākas ķīmiskajiem ieročiem, kur ir apmēram 200 tūkstoši civilizācijas, jo tā ir pat 2 miljoni, tur tās tie cipāri nepasakļauj. Respektīvi, tie ir meli, kur ir tie tikuši pasniegt viskorektākā, visprofesionālākajā veidā. Un šie meli ļoti daudz šajā publiskajā mediju telpā, viņi netiek apstīdāt. Ja no tiek, šajā ziņā es gan netiek. Un tādā pašā līmenī noteikti. Bet mēs jau par to zinām, tu par to zini, un daudz par to zina, un brūnāja visādas konspirāciju teorijas cirkulē pietiekam daudz, manuprāt. Es pilnīgi un absolūti pievienojos tam, ka Latvijas cilvēkiem ir jābūt daudz aktīvākiem. Jūs redzat kaut kādus sliktus mediju piemērus, ka ko nekvalitatīvi raksti, kaut kas tur ir vienpusējs, kaut kas tur nav izpētīts līdz galam. Nu, izmantojiet tās jaunās tehnoloģijas, dariet zināmus publiski vai privāti uz e-pastiem, attiecīgajiem žurnālistiem, redaktoriem un tam līdzīgi. Teiksim, mana kolēģe Linda Curika šobrīd ir sākusi cīnīties par dienas biznesa, nu, tur viena tur akciju saistībā ar labāko sekretāru atrašanu. Nu, tas nav žurnālistikas piemērs, bet nu, viņa uzskatīja, ka tas diskriminē sievietes. Nu, viņa metusies cīņā raksta vēstulēs visiem iesaistītiem uzņēmumiem un tam līdzīgi. Twitterī un Facebookā un visur citur var ļoti daudz ko izdarīt. Vienlaicīgi tas, manuprāt, neatrisina tomēr visas problēmas, un tāpēc es esmu ļoti par žurnālistu pašregulāciju. Jo iedomājamies, ja ir cilvēks, par kuru ir nopublicēta kāda pilnīgi nepatiesa informācija, vai arī apmelojoša informācija, vai nopublicēta kaut kādi privāti dati, tam cilvēkam ir jābūt iespējai ar to savu sāpi kaut kur aiziet un pārbaudīt, vai tā ir kvalitatīva žurnālistika, vai žurnālisti tiešām ir godprātīgi īstenojis savu vārdu brīvību vai nē. Tas ir nu, tādā mērā mums ir vajadzīgi, nu, teiksim, šī žurnālistu vides pašsakārtošanās. Dacei, es redzu vēl viens komentārs. Jā, es gribēju teikt, tad es piekrītu Ievai, kritizējiet esošos medijas un radiet jaunas un līdz ar to daudz laimes dzimšanas dienā publikā JLV. Paldies! Domāju, šīs priecīgās nocerīt arī šo diskusiju šoreiz. Noslēgsim, es ceru, ka tā nav pēdējā, ka vēl nabaklāt mēs šādus līdzīgus pasākums arī rīkosim. Vakars, protams, turpinās, nemūciet projām, šeit būs gan muzika, gan viss pārējais. Un galvenais telpā, piemēram, tur būs tā sauktās nanolekcijas, pagalmā būs filmas, bārās ar citu būs tik katrs, kas pirms kokteila Exxon Beach saņems kaut ko līdzi, lai tas viss būtu droši. Ko pēc ir pārbūdīt. Jā, tā ka tiešām nepazūdiet un uz saredzēšanos, ka ešajā nākotnē.